Pavasarī ik gadu atzīmējam vairākus skaistus un sirsnīgus svētkus. Vieni no tiem ir Mātes diena, ko svinēsim jau šo svētdienu pašā pavasara plaukumā. Šī ir diena, kad reizi gadā veltīsim īpašu uzmanību savai mammai un pateiksim paldies par rūpēm, izturību, mīlestību un vēl daudzām citām lietām, ko mūsu labā spēj paveikt vienīgi māte. Klāt kārtējais ceturtdienas vakars un mēs sākam Limžu televīzijas informatīvo programmu Ikdiena. Šovakar raidījumā. Trešajā vidusskolā noslēgusies projektu nedēļa. Limbažos top jauns veikals. Par kārtību pilsētā aprīlī ziņo pašvaldības policija. Profesionālajā vidusskolā notika ikgadējais profesionālās meistarības konkurss. Limbažu galvenajā bibliotēkā atvērta Ilzes Jaunzemnieces gleznu izstāde. Tuvojas Lielezera pludmales sezonas atklāšana un auto foto orientēšanās rallijas. Kādas aktivitātes norisināsies muzeju naktī Limbažos? Kādi pasākumi gaidāmi tuvākās nedēļas laikā? Par visu šo skatieties informatīvajā programmā Ikdiena. Pavasarī. 25. aprīlī Limbažu 3. vidusskolā notika projektu nedēļas noslēgums, kur skolēni no 1. līdz 12. klasei prezentēja savus nedēļas garumā paveiktos darbus. Skola ir iecerējusi iegūt ekoskolas diplomu, tāpēc katrai klasei tika iedalīta atsevišķa ar dabu saistīta tēma. Kopumā bija 8 ekoskolas tēmas. Katras klases projekta darba mērķis bija apzināt un apjaust kādu vides jautājumu. Pirmās klases skolēni šodien parādīja, cik daudzveidīga ir Lielezera apkārtne un cik daudz putnu sugu apdzīvo Lielezera krastu. Šodien mēs uzzinājām vakar un aizvakar par putniem, Latvijas putniem. Mēs aizvakar skatījāmies ezerā visādus putnus. Mēs redzējām arī bebru māju. Mēs redzējām bērnu, mēs redzējām cekuldu. Mēs redzējām arī mežu pīles. Mēs redzējām ļoti dažādus tērķus, melnos tērķus. Es esmu redzējis vēl pie tam cīruli, balto cielavu. Mēs redzējām visādus putnus, bet ja grib dzirdēt arī putnu balsis, lai neaizbiedētu putnus, ir arī jādara tā, ka ir ļoti klusi. Jāklausās ļoti. Jāklausās un arī redzējām arī visādus putnus. Zīlītus, un tādus visādus. Tāds kāds vēl nav redzējuši. Stārķus divus ir stārķi. Klabinājāmies ar binokli, visu laiku skatījāmies un meklējām. Tur arī bija ūdenī tāda būdiņa, kur uz jumta bija kājas, ja? Un mēs tās kājas vērtījām. Otro klašu skolēni pētīja koku daudzveidību gan skolas apkārtnē, gan pilsētas parkos. Trešās klases skolēni gāja pārgājienā uz kokapstrādes uzņēmumiem. Un konstatēja, ka Limbažu pilsētā un Limbažu novadā tie ir pavisam daudz. Galvenie apskates objekti bija Timber International un bērni bija pārsteigti, cik daudz produkcijas tiek ražotas un kādas ir arī šīs sadarbības valstis. Trešajai B-klasītei Limbažu arodvidus skolā iznāca arī praktiska darbošanās, jo amatu mācības meistars bija izrādījis visu galdniecības tehniku. Skolēni varēja vienkāršos darbiņus pamēģināt, izmēģināt. Un tas ir pavisam apsveicami, ka mūsu pilsētā skolēni var apgūt profesionālo izglītību un dzīvē kļūt par labiem galdniekiem. Ceturto klašu skolēni pētīja tēmu par ūdeni un tā nozīmi cilvēka dzīvē, pētīja ūdens patēriņu skolā, kā arī izzināja ūdens izlietojumu pasaulē. Svarīga atziņa bija, ka dzeramā ūdens resursi nav bezgalīgi. Savukārt vidusskolēni veica skolas apkārtnes vides izzinošu darbu, kurā viņi pauž tās vēlmes, ko vēlētos mainīt vai uzlabot, lai uzturēšanās skolā būtu vēl patīkamāka.
Startautiskajā zemes dienā 22. aprīlī mēs iesākām stādīt mežu pie metras ceļa. Pavisam no otrdienas līdz piekdienai skolēni iestādīja 4 hektārus jaunā prieža meža. Tu mums iedeva tādus aparātus, un mēs iespraudām tos aparātus zemē un metām iekšā priežu stādiņus. Tam aparātiem bija tāds pedāls, mēs uzspiedām pedālu un attaisījās apakšā vaļā. Tad mēs tos tādus iemetām un nomīdījām. Tā kā mēs izaugsim tādi lieli vecāki, tad šis mežs būs izaudzis liels. Viena vidusskolas klase devās ekspedīcijā uz Daibes atkritumu šķirošanas poligonu, lai iegūtu vairāk zināšanu par atkritumu šķirošanu un daudz labu paradumu, iemaņu un pareizu atkritumu šķirošanu varētu ieviest arī skolā. 5. līdz 8. klašu skolēni piedalījās arī pirmajā eko-olimpiādē, kur varēja pārbaudīt savas zināšanas dabas, vides un ekoloģijas jautājumos. Projektu nedēļas noslēgumā skolas pagalmā tapa arī sava veida dārzs, kurā tika iestādīti dažādi kociņi. Skola šos stādus ieguva par veiksmīgu darbošanos mamma daba meistarklasē. Koki pagalmā vienmēr liecinās par to, ka šī ir zaļi domājoša skola, kura rosina bērnus domāt ilgtermiņā par to, kas paliks gan mūsu pilsētā, gan arī Latvijā. Teju visi limbažnieki būs ievērojuši, ka jau kopš janvāra vidus Limbažos Rīgas ielā iepretim novada ģimnāzijai paceļas liela ēka. Te top firmas Madara 93 jaunais veikals. Projekta autori ir Ark Stadija un objekta ceļa Sijā Bukoteks, kurš tika izvēlēts konkursa kārtībā ar savu darbu pieredzi, ar termiņiem un darba kvalitāti. Pie šīs izvēles tika diezgan piestrādāts un nervozēts, jo, kā zinām, arī Latvijā pagājušā gada nogalē notikušie notikumi. Un tika arī šī objekta konstrukcijas un daudz lietas tika izvērtētas. Laika apstākļi gan ziemas mēnešos, gan arī pašlaik ir labvēlīgi raitam darbam. Tādēļ būves lejas ļoti strauji. Jau tikpat kā pabeigta ēkas korpusa celtniecība un uzsākta iekārtu montāža un iekšējā apdare. Pamatā ir Madars pārtikas veikals ar brendu Top veikals un, protams, līdzi arī nāk nomas telpas, arī šeit nomas telpas un arī mūsu kafejnīca, Madars kafejnīca, kur mēs paši saimniekosam. Ir arī palīga telpas, kur daudz ko mēs centīsimies darīt to, ko mēs jau šobrīd mākam. Un varbūt nevarējām izvērsties ar šīm lietām, jo esošie tirdzniecības objekti mums veikali nav šādās platībās. Šeit, protams, ir šis laukums tirdzniecības zāle ir 1000 kvadrātmetri un esam mūsdienīgi atbilstoši pircēju vajadzībām. Šis plānojums ir smalki izveidots pa centimetriem. Nu, šī vieta arī tika diezgan rūpīgi izvērtēt. To, protams, rādīs laiks. Limbažos šādu objektu konkurence ir diezgan piesātināta un liela, bet nu, ir strādāts pie šiem lietām, un mēs ceram, ka to, ko mēs mākam, šeit mācēsim pasniegt, un limbažniekiem tas patiks. Andris Bērskalns atvainojas par sagādātajām neērtībām un iespējamiem būvniecības trokšņiem tiem limbažniekiem, kas dzīvo objekta tūmā. Taču viņš cer, ka jaunais veikals šīs pilsētas daļas iedzīvotājiem dos gandarījumu. Tāpat tiks sakārtota Valmieras iela līdz Kļavu ielai, kā arī iekārtots ietilpīgs stāvlaukums. Ir iebraukšana no abām pusēm, iespējami arī gan no Rīgas ielas,
gan no Valmies puses iebraucot. Stāvvietas ir šeit paredzētas vairāk kā 60 stāvvietas, tā kā es ceru. Nu, protams, svētku dienās varbūt un tādā pirmajās dienās tas ir par maz, bet es domāju, ka ikdienā tas būs pietiekoši. Jaunā veikala ēkas izvietojums un augstums ir mēģināts pieskaņot nelielajam reliefa kritumam. Viens no svarīgākajiem, kāpēc šeit varbūt ir tik augsts vai zems, mēs varam runāt, bet ir atrašanās vietas šis reliefs. Jo tomēr ir kritums diezgan liels, tas acī it kā nav manāms, ja, bet līdz ar to, lai ēkas siena, kas atrodas pret internātu, nu, nebūtu galīgi grunti neatrastos iekšā. Jaunajā veikalā būs vismaz 40 jaunas darba vietas. Arī pārējie Madaras veikali Limbažos un esošais kulinārijas cehs turpinās strādāt kā līdz šim. Viss mūs iepriekšējā tirdzniecības vietas paliks savās vietās. Tiet arī mūsu ražošanas cehs, kas atrodas Jūras ielā. Šeit viss tas tiek pārdalīts. Šeit, protams, arī daudz, teiksim, arī tāpat bulciņas tiks ceptas uz vietas, ja. Viss tas, kas mūsdienās prasās, un daudz, kas piestrādāts pie kulinārijas lietām uz vietas uzreiz, lai viss būtu svaigs. Bet, protams, paralēli ir lietas, kas arī tajā adresē saglabāsies mūsu ražošana. Nu, gribam arī pieminēt to, ka kopā mums šeit ir apmēram plānots 40 cilvēki, kas šeit strādās mūsu darbinieki, un, protams, vēl plus, kas nāks nomas telpās. Kaut gan vēl lielā veicamo darbu apjoma dēļ, tas liekas drusku nereāli, taču jaunais Madaras veikals darbu varētu uzsākt jau pēc 2 mēnešiem. Objekts pats par sevi plānojās nodot jūniju mēnesī, nu un nerunājot par konkrētiem datumiem, bet mēs veikalu plānošanu katrā gadā plānojam atvērt jūlijas sākumā. Jaunais lielveikals būs nopietns konkurents jau esošajiem Maxima, Superneto, Elvi un Lats veikaliem, taču tas noteikti būs nozīmīgs ieguvums Limbažu pilsētas un novada iedzīvotājiem. Jau tradicionāli pavasarī Limbažu profesionālajā vidusskolā viesojas Baltijas valstu profesionālo izglītības iestāžu apdares darbu skolotāji. Ne tikai, lai apmainītos darba un mācību procesa pieredzē, bet arī, lai sacenstos savā starpā profesionālās meistarības konkursā. Šogad šāds pasākums Limbažos norisinājās jau 6. reizi. Un pie mums šodien ciemojās skolotāji no visas Latvijas. Diemžēl lietuvieši un igauņi ir iesaistīti savos projektos, savās valstīs, bet mēs ceram, ka viņi mūs atkal atbalstīs un ciemosies pie mums nākošgad. Šoreiz uz Limbažiem ceļu bija mērojuši jauno celtnieku audzinātāji no Liepājas, Laidzes, Barkavas, Dobeles, Zaļkalniem, Jelgavas, Priekuļiem, Spāres, Sveķiem un Daugavpils. Un tas ir ļoti, ļoti jauki, ka šādās reizēs šie cilvēki sanāk kopā un viņi izdara labu darbu ne tikai mūsu skolai, bet arī paši sev kopā strādājot, rada svētkus, apmainās ar informāciju, pamāca viens otru, palīdz viens otram, un tas tādā veidā viņos rada šādu kopības sajūtu, ka tu neesi viens pats un ka tas darbs, ko tu dari, ir nozīmīgs. Iepriekšējos gados skolotāji, profesionālā konkursa dalībnieki palīdzēja izremontēt un sakārtot skolas mācību korpusa lielos gaiteņus. Šogad šo nozīmīgo darbu viņi veic mūsu skolas galdniecībā, kur otrajā stāvā tiek špaktelētas sienas, līdzinātas un pēc tam noklātas ar pamatgrundskrāsu, lai pēc tam jau varētu viņus skaisti krāsot un būtu jauka gaiša telpa, kur jauniešiem mācīties savas praktiskās darbības galdniecības nodarbībās. Šāda konkursa norise nebūtu iespējama, ja profesionālajai vidusskolai katru gadu palīgos nedotos kāda no celtniecības materiālu izplatītāju firmām. Skolai pašai par tai atvēlētajiem līdzekļiem tos iegādāties nebūtu iespējams. Ļoti lielu paldies šajā reizē. Mēs arī noteikti gribam teikt mūsu sponsoriem un atbalstītājiem. Tās ir firmām AkzoNobel Baltics, Velves MS Tehnoloģijas, Henkel Baltī, Saint-Gobain Weber un Hardex Baltic, jo šīs visas firmas mūs atbalsta, dod materiālus, palīdz arī ar gudriem padomiem un pareizi domu, kā šos materiālus labāk lietot.
lai profesionālā tirgu ienāktu profesionālāki audzēkņi, mēs no savas puses cenšamies atbalstīt šīs skolas, ar dodot kādu artavu, kaut vai materiālā ziņā vai ar produktiem, lai var izmēģināt. Ja? Un šāda veida konkursu, kur savā starpā sacenšās dažādu skolu skolotāji, ir pozitīvi arī pašiem skolotājiem, kas spēj atsvaidzināt savas zināšanas, gūt kādu lielāku pieredzi no kolēģa puses savā starpā pakonsultēties. Ja? Tad tas jau palielina viņu profesionālo līmeni, profesionālās zināšanas. Un, protams, tāds skolotājs, kas savukārt spēj pats ar savām rokām darboties, ja? Un, tad viņš noteikti spēs arī savam audzēknim kvalitatīvāk pasniegt šo materiālu izmantošanas un tehnoloģijas. Šajā konkrētajā gadījumā mēs piedāvājam izmantot skolotājiem špakteles. Tad viņi sacenšās virsmu špaktelēšanā un pēc tam būs grunskrāsošana. Tad arī grunskrāsa. Tad tiksim, šī telpa, šajā telpā tiks veikta tā saucamā baltā apdara. Firmas Akzo Nobel Baltics pārstāvis Agris Ramats bija arī viens no tiem, kurš vērtēja skolotāju darba rezultātus. Daudzajos konkursa gados jau pierādījies, ka žūrijai nākas ļoti rūpīgi sekot līdzi darbu izpildes norisei un kvalitātei, jo visi dalībnieki ir ar lielu pieredzi un nav nemaz tik viegli noteikt labākos. Rezultāti šajā sacensībā būs ļoti šaurā amplitūda. Tad atšķirība būs dažu punktu robežās, bet vērtēsimies godīgi, skatīsimies patiešām, lai uzvar stiprākais. Kaut gan īstenībā uzvarētāji viņi ir visi, jo visi būs guvuši papildus zināšanas. Konkursa otrajā dienā žūrija saskaitīja visus iegūtos punktus un noteica, ka šoreiz labākie bijuši Barkavas profesionālās vidusskolas skolotāji, atstājot tālākajās vietās kolēģus no Liepājas valsts tehnikuma un Sveķu internāta pamatskolas. Apvienotā Limbužu profesionālās vidusskolas un Spāras internāta pamatskolas komanda izcīnīja godpilno piekto vietu. Jācer, ka pēc gaidāmās mūsu profskolas apvienošanās ar Rīgas valsts tehnikumu šī tradīcija Limbažos nezudīs. Limbažu novada pašvaldības policija aprīļa mēnesī ir izbraukusi 102 notikumiem. Sastādīts 21 administratīvā pārkāpuma protokols. No tiem viens administratīvā pārkāpuma protokols paziņojums sastādīts par automašīnu novietošanu un stāvēšanu neatļautās vietās. Viens protokols sastādīts par dzīvnieku turēšanas noteikumu neievērošanu. 5 protokols sastādīt par atrašanos sabiedriskā vietā ar atvērtu un daļēju tukšot alkoholiskā dzērienu taru, 11 par alkoholisko dzērienu lietošanu sabiedriskās vietās, kā arī par atrašanos sabiedriskā vietā reibuma stāvoklī. 2 protokols sastādīt par ubagošanu un uzmākšanos cilvēkiem. 1 protokols sastādīts par nepilnīgas personas atrašanos sabiedriskā vietā alkohola reibumā. Limbažu novada pašvaldības policija aprīļa mēnesī saņēmusi un izskatījusi 7 iesniegumus. Ir uzsākta viena administratīvā lietvedība. Pašvaldības policija uz mājām nogādājusi 7 personas, kuras atradās sabiedriskā vietā tādā reibuma stāvoklī, kas aizskar cilvēku cieņu. Valsts policijas Limbažu iecirknī nogādātas 13 personas. Vienai personai ir izsaukta neatliekamā medicīniskā palīdzība. 4 reizes bijusi nepieciešama policijas klātbūtne ātrās palīdzības darbiniekiem. Tika rīkota kopīga reide ar Limbažu novada pašvaldības sociālā dienesta bērnu un ģimenes atbalsta nodaļas darbiniekiem, apsekojot iestāžu redzeslokā nonākušās ģimenes. 11. Maijā tiek rīkots ģimeņu sporta dienu pasākums. Līdz ar to no 10.30 līdz 15. Tiks slēgti Rīgas ielas, Jaunās ielas un Parka ielas ceļa posmi. Tādēļ lūdzu autovadītāji, esiet līdzcietīgi un saprotoši. Otrdien Limbažu galvenajā bibliotēkā atvēra novada mākslinieces, vidrižnieces, Ilzes jaunzemnieces miniatūru gleznu izstādi. Autore sevi dēvē par radošu sievieti laukos, un šī izstāde esot tikai neliela niansi no visa tā, ko viņa dara. Man ir patīk zīmēt jau vienmēr kopš bērnības, cik es sev atceros. Un man laikam ir bijis tas tā laime satikt dzīvē īstos cilvēks vienmēr, kur ir būts. Pirmais tāds cilvēks bija jau manā bērnībā limbežniece Sanica Sozols vecā māmiņa, viņa bija šuvēja. Un viņa man pamācīja šūt,
Un arī man tā interese radās par tērpiem un par dizainu tērpu un par vispār par skaistumu. Un tā vidriša skolā skolotāja Gunta Zeltiņa, kura arī vairāk man ievirzīja zīmēšanā, veda šeit uz limbažiem, uz konkursiem. Un tālāk jau Rīgā vieglās rūpniecības tehnikumā iestājos apģērbu modelēšanu konstruēšanas nodaļā. Un tur atkal bija man tā laime satikt skolotāju Maiju Pīlāgu, kur jūs noteikti visi labi ziniet, kur izveidoja šeit Ledrukas pusē mākslas skolu un vēl šobrīd aktīvi darbojās. Ilzei jaunzemniecei vienmēr ir bijusi interese par visu skaisto visapkārt, jebkurā lietā. Uz aktīvāku gleznošanu viņu ir iedvesmojusi poļu mākslinieka izstādes apmeklējums Vācijā. Tad Ilze kopā ar māsu, kura arī aizraujas ar mākslu, nonākušas pie secinājuma, ka arī viņas varētu uzgleznot tikpat labi vai vēl labāk. Izveidoju mājās darbnīciņu un tā es daru šīs lietas, nu, ne tikai gleznoju, šī ir tikai viena tāda, nu, niansīta no visiem darbiem, ko es daru. Protams, viss rokdarbi ir šūšana, adīšana, un gatavoju gan rodas, gan apgleznoju stiklu un audums, un tā kā varu daudz ko. Nu, lūk, šodien šeit šie te darbiņi es izvēlējos tādus neraksturīgus, varbūt, kas varbūt nav tik daudz nu, redzēti. Šī ir tehnika, kur saucās enkaustik. Tas arī nāk no Vācijas, no māsas idejām. Es zinu, ka arī šeit darbojās cilvēki ar šādu tehniku. Tā ir, tur ir tāds gludeklīts un vaska krītiņi, un tā tad sasildot šo gludeklītu un vaska krītiņus var veidot dažādas fantāzijas gleznas. Ja? Nu, jo katrs cilvēks tur var saskatīt kaut ko savu. Ja? Daži no izstādē redzamajiem darbiem ir kafijas akvareļi, kas no pārējiem atšķirās nevien ar brūno nokrāsu, bet arī ar kārdinošo kafijas smaržu. Šī ideja ir atceļojusi no Francijas, un zīmējumi ir zīmēti ar šķīstošo kafiju. Izstādē ir apskatāmas arī četras eļļas gleznas, kurās vērojami četri gada laiki. Mana visdziļākā pārliecība ir, kad skaistums izglābs pasauli, to es vienmēr esmu visiem teikusi. Un tā kā man ir prieks, ja cilvēkiem rodās šī labā emocija no šiem darbiem, jo tas ir galvenais, lai uzrunā, lai nepaliek vienaldzīgi. Ilzei jaunzemniecei katrs radītais darbs ir kā bērns, kuru kādu laiku gribas paturēt sev un tikai tad palaist pasaulē. Viņai ļoti patīk savas gleznes dāvināt un radīt cilvēkiem prieku. Šī neparastā un krāšņā izstāde Limžu galvenajā bibliotēkā būs apskatāma līdz 31. maijam. Nākošo ceturtdienu 15. maijā Limbažu lielezera apsaimniekotājs Jānis Remes aicina iedzīvotājus uz pludmales sezonas atklāšanas svētkiem. Tur notiks gan zīmējumu konkursa dalībnieku apbalvošana, gan ļoti neparasta, varētu pat teikt, ekskluzīva soliņa, kas darināts no veciem riteņiem uzstādīšana, gan arī vizināšanās ar katamarāniem un laivām bez maksas. Visi mīļi aicināti uz pludmales atklāšanu ar visām ģimenēm, jo visiem būs ko darīt. Savukārt 17. maijā interesenti tiek aicināti uz auto-foto orientēšanās sacensībām pa Limbažu novadu ar mērķi labāk iepazīt novadu un vietējos uzņēmējus, kā arī, lai popularizētu orientēšanās sportu. Visi ir aicināti piedalīties ar ģimenēm, jo ekipāžā ir viens bērns līdz 17 gadu vecumam, tad ir dalības maksa tikai 14 eiro. Notiks par Limbažu novada koplietošanas ceļiem. Aptuveni varētu 300 km. Sākums ir pulkstens 10:00 no Limbažu noda domas ēkas laukuma, stāvlaukuma. Noslēgums norisināsies Lauskalnos, Augstozē Lauskalnu, Viesmājā Lauskalni. Kamēr tiks apkopoti rezultāti, visiem būs iespēja piedalīties dažādās viktorīnās un atrakcijās un nobaudīt īpaši gardu zupu. Balvās būs uzņēmēju sarūpēti dāvanu grozi. Daži saņems veicināšanas balvas, bet visi dalībnieki iegūs piemiņas veltes. Pieteikšanās ir līdz 15. maijam, aizsūtot e-pastiņu ar pieteikumu
uz alda@limbaža.lv. Un ar nolikumu var iepazīties Limbaža mājaslapā www.limbaža.lv. septiņpadsmitajā maijā Latvijā norisināsies jau 10. Muzeju nakts, kad iedzīvotāji tiek aicināti bez maksas apmeklēt muzejus un iesaistīties vēl citās interesantās norisēs. Jau 8. Gadu pēc kārtas Muzeju nakts pasākumu rīko arī Limbažu muzejs. Šogad varbūt nedaudz būs savādāk. Šī te muzeja nakts, protams, ir izstādes muzejā. Pirmkārt, tā būs izstāde, kas ir veltīta Dikļu dziesmu svēku atcerē, jo ir jau vairākās 100 gadu pagājuši kopi veidot pirmie dziedāšanas svētki, kuros iesaistījās arī Limbažu puses dziedātāji. Un ļoti plašus te svētus, kādreiz atzīmē 1939. Gadā, kad daudzi kori devās uz Dikļiem, lai svinētu šos svētkus. Un tāpēc mums ir tāda neliela ieskata izstāde par šiem te dziedāšanas svētkiem Dikļos. Nākošā izstāde, ko mēs piedāvājam apmeklēt, ir veltīta tam, kad Limbaža vairākus gadus bija Rīgas īpašums. Un šī izstāde sauksies Limbaža Rīgas satelīts. Tā būs izstāde, kas ir veltīta vairāk vai mazāk, atsaucējusi uz Rīgas laiku Limbažos. Tāpat būs iespējams aplūkot arī ekspozīciju Baumaņu Kārlis un viņa laiks, iejusties senajos laikos un fotografēties dažādās krāšņās cepurēs. Daudz jau interesējas par to, vai būs šie nakts ceļojumi. Protams, nakts ceļojumi būs, un šoreiz mēs piedāvājam braukt uz Valmieru, braukt uz Cēsīm, un viens autobus dosies uz Siguldas pusi uz Turaidu. Samaksa ir 5 eiro, un iepriekš nopērkot biļeti, varēsiet sēsties autobusā, doties uz šīm pilsētām, lai redzētu, kā muzeja nakti svin citās pilsētās. Tad, protams, būs arī apskatāms arī ugunsdzēsēju depo, būs veicami uzdevumi, nu, un tiem, kas gribēs baudīt naksnīgās vakariņas, tiem būs dzintarainā zupa. Un kad būs dzintarainajā zupā, to redzēsiet tad, kad atnāksiet šeit uz pilskalnu. Šogad muzeju nakts tēma ir sarkanais dzintars, tāpēc būs gan dzintara zupa, gan dzintara dziesmas, gan arī iespēja aplūkot muzejnieku sarūpētu dzintara izstādi. Būs arī iespēja dzintara gabaliņus iegādāties savā īpašumā. Protams, arī lūksim limbažnieku palīdzību, lai atšiferētu dažādos albumos neatpazītās sejas. Un būs arī uzdevums speciāli tieši ugunsdzēsēju depo, kas būs sagatavojuši mūsu muzeja speciālisti. Vēl būs tāda interesanta lieta, kā naksnīgais, teiksim, vakarī, novakaras pastaiga pa limbažiem, meklējot tos objektus, kas ir dāvināti pilsētai. Tātad būs jāsaņem šeit uzdevuma karti muzejā, un ar šo te muzeja karti dosieties un meklēt, kas tad ir dāvināts pilsētā. Izrādās, kad Limbažos ir vairāk objekti, ko kadreizējie limbažnieki ir dāvinājuši mūsu pilsētai. Un, protams, arī būs neliels muzikāls piesitiens ap 10:00. Varēsiet klausīties, kā skan restaurētā harmonija, un ap 10:30 varēsiet klausīties, kā spēlē mūsu kadreizējie Limbažu puses cilvēki. Varbūt kāds pazīst tādu puisi kā Ansis Jansons, kurš kopā ar saviem dombiedriem ir izveidojis tādu mazu kapeli, mazu muzikas apvienību, kas saucās Balli pie Baltā sirdziņa. Muzeju naktī aktivitātes piedāvās arī biedrība Limbažu filds un vakarskola. Apmēram šādi šogad norisināsies muzeju nakts Limbažos. Iespējams, ka būs arī vēl citas aktivitātes, par kurām varēsiet uzzināt nākamajā nedēļā, painteresējoties muzejā. Iepazīstināsim ar pasākumiem Limbažos un novadā no 9. Līdz 15. Maijam. Piektdien 9. Maijā 18:00 sabiedriskajā centrā Lādes Vītoli mātes dienai veltīta izrāde visai ģimenei visus savus mīļos vārdus. Dalībnieki – aktrises Dina Kristīne Bitēna un Dace Skandiņa, komponists un izpildītājs Atvars Sirmais, ieeja bez maksas. No 9. Maija sabiedriskajā centrā Lādes Vītoli Carnikavas tēlotāja mākslas studijas Triepiens dalībnieku darbu izstāde.
Sestdien 10. maijā 19:00 Skultes kultūras integrācijas centrā sadziedāšanās svētki – festivāls Dziesmas mīlestībai. Piedalās Limbažu un citu novadu vokālie ansambļi. Ieeja 2 eiro. Sestdien 11. maijā 19:00 Limbažu stadiona tenisa kortā notiks Limbažu novada kausa izcīņa tenisā. Interesenti aicināti pieteikties darba laikā pa tālruni 29100690. 11:00 Limbažu novada ģimeņu sporta diena. Norises vieta Rīgas iela Limbažos. 13:00 Igates pilī mātes dienas koncerts. Es savai māmiņai ielūdz Latvijas tenori un draugi. Biļetes cena 10 un 15 eiro. 15:00 Umurgas kultūras namā teātra izrāde mātes dienai Vīra māte. Biļetes iepriekš pārdošanā 4 eiro, balles vakarā 7 eiro. Otrdien 13. maijā Limbažu bērnu un jauniešu centrā Limbažu novada skolēnu koru kopmēģinājums. 10:00 Olimpiskā centra Limbaži stadionā Limbažu Salacgrīvas un Alojas novadu vispār izglītojošo skolu skolēnu sacensības vieglatlētikā 4. līdz 12. klasēm. 18:00 Limbažu kultūras namā Limbažu novada koru kopmēģinājums. Trešdien 14. maijā 10:00 Limbažu bērnu un jauniešu centrā sarīkojums olimpiāžu uzvarētājiem. Ceturtdien 15. maijā Limbažu bērnu un jauniešu centrā mazo dziedātāju sadziedāšanās Limbažos. 20:00 Limbažu kultūras namā tautas deju ansambļa Katvari koncerts turpinājums.